Gadiem ilgi zinātnieki pasaulē izstrādā vakcīnu Āfrikas cūku mēra ierobežošanai. Tās izstrādē piedalās arī zinātnieki no Latvijas. Šis vīruss ir ļoti, ļoti sarežģīts, lai nonāktu pie kādas vakcīnas izstrādes veiksmīgu rezultātu. Kamēr Eiropas varas gaiteņos vēlas mazināt koka izmantošanu kā kurināmo, Latvijā satraukumu rada fakts, ka lielākā daļa pašvaldību pēdējā gada laikā no gāzes katlu mājām pakāpeniski pāriet tieši uz ar šķeldu kurināmajām. Ja šādu lēmumu pieņem, tad tas, protams, sadārdzina iedzīvotājiem, komersantiem, arī pašvaldībai, jo tādā gadījumā mums jāpērk emisijas kvotas. Mitrāju mēnesim veltītā talkā Ķemeru Nacionālajā parkā savāktās niedres pārtop skulptūrās. Kaut kas piļveidīgs, bet nu tagad jau atkal atgriežās tā truša formā. Sveicināti skatītāji! 13. februāra 17. vakarā RTV ziņu studijā Solvita Stara. Lai ierobežotu Āfrikas cūku mēri, gadiem ilgi zinātnieki visā pasaulē ir mēģinājuši izstrādāt efektīvu vakcīnu, taču bez panākumiem. Mēģinājumi turpinās, un jau vairākus gadus šādas vakcīnas izstrādē piedalās arī zinātnieki no Latvijas. Un šī starptautiskā projekta rezultāti rāda, ka drīz varētu tapt efektīva vakcīna. Lai noskaidrotu vairāk par Latvijas iesaisti un panākumiem, kolēģi Santa Ādamsona viesojās institūtā Bior. Āfrikas cūku mēris ir neārstējams, salīpīgs un ļoti bīstams cūku sugām, kā rezultātā saslimušie dzīvnieki agrāk vai vēlāk iet bojā. Lai infekcijas postu mazinātu, jau vairākus gadus arī institūts Bior piedalās vakcīnas izstrādāšanas projektā kopā ar citiem partneriem no 13 valstīm. Šis vīruss ir ļoti, ļoti sarežģīts, lai nonāktu pie kādas vakcīnas izstrādes veiksmīgu rezultātu, bet jāsaka tā, ka šī projekta rezultātā, ko mēs tagad redzam, šie rezultāti ir ļoti daudzsološi. Bior zinātniekiem šajā projektā ir trīs galvenie uzdevumi – izvērtēt kontrolas stratēģiju efektivitāti, iegūt informāciju jaunu vakcīnas kandidātu radīšanai, kā arī izveidot metodi tam, kā atšķirt inficētus no vakcinētiem dzīvniekiem. No kopumā 13 prototipiem vakcīnai, 11 izstrādāti no Latvijā izolēta Āfrikas cūku mēra vīrusa celma. Dodam ļoti lielu būtisku ieguldījumu ne tikai ikdienas diagnostikā un palīdzēt arī uzraudzības sistēmā, bet arī to, ka mēs veicam arī ļoti intensīvus pētījumus Āfrikas cūku mēra jomā. Šobrīd ir tā stadija, kas mums ir devusi ļoti, ļoti tādu būtisku progresu, ka šis uz mūsu Latvijā izolētā vīrusa bāzes radītais prototips ir pierādījis sev kā visveiksmīgāko, lai to potenciāli tālāk arī izmantotu vakcīnas izstrādē. Zinātniskā institūta direktors Aivars Bērziņš atzīst, ka tas ir vēsturisks brīdis, jo izstrādātajam vakcīnas prototipam ir Latvijas kods, un uz šī prototipa bāzes jau ir konstruēta jaunā vakcīna. Teikšu atklāti uz šo jautājumu, kad ir gaida atbildi ļoti daudz iesaistītās puses, gan cūkopības nozare, gan valsts institūcijas un tamlīdzīgi, bet lai atbildētu, kad tie ir daži tādi elementi, kas ir jāpatur prātā. Viens elements ir vakcīnu ražošana un vispār vakcīnu sagatavošana, lai pateikt, ka tā ir droša jau ražošanai un tālākai izplatīšanai, ir sarežģīts process, kas mums ir jāpārliecinās. Tā stadija tā kā būtu jau finiša taisnē. Bet tad nāk otra puse, tā ir industrija, kur ražo vakcīnas. Industrijai ir ļoti svarīgi saprast, kāda apjoma, kāda mēroga pieprasījums būs no nozars, no dažādām valstīm, kurā šī vakcīna ir nepieciešama, lai mēs saprastu, kā nozare varētu plānot arī savus ieguldījumus. Šobrīd projektā iesaistītie turpina darbu pie pētījumiem par vakcīnas drošumu. Šogad paredzēt arī izmēģinājumu dabā, speciāli ierobežotās lauku zonās Kenijā un iespējams arī Lietuvā. Šī Eiropas Savienības projekta vakcīna pret Āfrikas cūku mēri kopējais finansējums ir 10 miljonu eiro. Santa Ādamsona, Mārtiņš Jakobsons, RTV.
Jāpiebilst, ka Āfrikas cūku mēris pasaules valstis skar jau vairāk nekā gadsimtu. Latvijā šī infekcija ienāca 2014. Gada vasarā, un kopš tā laika reģistrētas gandrīz 7000 inficētas meža cūkas, skartas vairāk nekā 70 mājas cūku saimniecības. Pagājušajā nedēļā Latvijā Āfrikas cūku mēris konstatēts 17 meža cūkām, kamēr nedēļa iepriekš šī saslimšana tika konstatēta 16 meža cūkām. Bezpilota lidaparāta jeb drona izmantošana dabas skatu filmēšanai ir jāveic saskaņā ar to vadīšanas noteikumiem. Atsevišķās vietās drona lidojums iespējams veikt tikai saņemot dabas aizsardzības pārvaldes izsniegto atļauju. Tas tāpēc, lai lidojošās ierīces lieki neizbiedētu dzīvniekus, īpaši jau putnus ligzdošanas laikā. Dabas aizsardzības pārvalde pēdējā laikā saņēmusi vairākas iedzīvotāju sūdzības par sociālajos medijos ievietotiem video, kuros dzīvniekus un putnus tiem ierastajā vidē iztraucē bezpilota lidaparāts jeb drons. Nevienmēr izdodas noteikt, kas ir video autors, taču pērn, konstatējot pārkāpumu, ierosināti trīs administratīvā pārkāpuma procesi. Pavasarī sākās daudziem putniem ligzdošana, tad arī šis te jautājums kļūst arvien aktuālāks. Jo nevienmēr cilvēki zin, ka atsevišķās aizsargājumās dabas teritorijas zonās vispār dronus ir aizliegts izmantot noteiktos augstumos. Un, protams, arī citu vietu šī te drona izmantošana, ja cilvēki tā kā nesaprot vai neapzina šīs te dabas vērtības, var radīt traucējumu, piemēram, tiem pašiem putniem ligzdošanas laikā, tādējādi traucējot iespēju, var gadīties, ka kāds putns pat pamet varbūt ligzdu. Dabas aizsardzības pārvaldē skaidro, ka dronu lidināšana tiešā putnu vai dzīvnieku tūmā ir pieļaujama vien tad, lai tos aizbiedētu no lauksaimniecības zemēm. Tajās situācijās, kad ir šī putnu migrācija un ir lauksaimniekiem jāizmanto dažādas alternatīvās metodes, lai pasargātu savus sējumus, tad šajā gadījumā tā drona izmantošana ir pieļaujama. Taču arī tad jābūt pārliecinātām par savām iemaņām dronu pilotēšanā, jo atsevišķas putnu sugas var kļūt agresīvas, izdzirdot un pamanot bezpilota gaisa kuģi. Jāceras, ka drona izmantošana ir jāveic saskaņā ar to pilotēšanas noteikumiem. Savukārt, lietojot šīs ierīces īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, spēkā ir individuālie noteikumi par lidojuma augstumu, kā arī atsevišķās vietās lidojumam nepieciešams saņemt dabas aizsardzības pārvaldes atļauju. Laura Jansone, RTV. Un turpinām ar kādu ziņu no policijas. Šā gada 14. Janvāra naktī Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes policisti, izsekojot kādu BMW automašīnas zagli, nonāca privātmājas teritorijā Ķekavas novadā, kur atrada gan zagto automašīnu, gan lērumu zagtu spēkratu detaļu. Tika noskaidrots, ka atrastās automašīnas detaļas ir no vēl sešām zagtām automašīnām, turpat atrasta un atsevināta arī šaujamieroču munīcija. Izmeklēšanas darbību laikā konstatētas arī vairāk nekā 130 alkoholisko dzērienu pudeles bez akcīzes markām. Turpat privātmājas teritorijā aizdomās par automašīnas zādzībām un piesavināšanos tika aizturēts vīrietis, kurš iepriekš nav nonācis policijas redzeslokā. Saistībā ar notikušo uzsākts krimināla process. Eiropas Savienības varas gaiteņos norit karstas diskusijas par to, kādu atbalstu dalībvalstis turpmāk varēs piešķirt koksnes kurināmā ražotājiem un vai koksni pēc 7-8 gadiem joprojām varēs dēvēt par patiesi atjaunojumu energoresursu. Liepājas un Dienvidkurzemes novada pašvaldību pārstāvi norāda, ka gadījumā, ja Eiropa nolems turpmāk nesubsidēt šķeldu kā kurināmā veidu, Latvijā iedzīvotājiem par centralizēto apkuri būs jāmaksā krietni dārgāk. Eiropas Savienības parlamentā šoziem Krievijas iebrukuma Ukrainā iespaidā aizsākās diskusijas par to, kādam centralizētajā apkurē izmantojamajam kurināmā veidam turpmāk vecajā kontinentā būtu dodama priekšroka. Agresoru valstī uzlikto sankciju dēļ ievērojami samazinājās gāzes eksports no Krievijas un Eiropa arvien vairāk apkurē sāka izmantot koksnes izcelsmes kurināmo. Mēs nonākam pie tā, ka tādu šodienas, es gribētu teikt, mērogu un izpratni, kā mēs lietojam koksni enerģijas ražošanā, ir divas problēmas.
Pirmkārt, tas ir vidēji un cilvēku veselībai kaitīgi izmeši. Otrkārt, mēs nodedzinām resursus, kas varētu kalpot daudz ilgākam mūža produktam. Šīs diskusijas, kas šobrīd notiek Eiropas Savienības mērogā, ir par diviem šiem minētajiem problēmu risinājumiem. Pašvaldību pārstāvji iebilst vides aizstāvju argumentācijai, norādot, ka visa Eiropa nav gluži liekama pār vienu kārti. Kontinenta ziemeļu daļas valstu situāciju nevar salīdzināt ar, piemēram, Vidusjūras reģionu, jo Latvija ir mežu valsts. Arī ģeopolitiskās situācijas ietekmē lielākā daļa Latvijas pašvaldību pēdējā gada laikā pakāpeniski pāriet no gāzes katlu mājām uz ar šķeldu kurināmajām. Mums nav vēl tā situācija, ka mēs izāģējam mežus tikai tādēļ, lai iegūtu to šķeldu. Ja šķeldu jau būtībā blakus produkts no tādiem krūmu zāģēšanas, no meža strādes. Ļoti negribētu, lai arī šeit atkal ir tā, ka mēs tikko kaut ko pārorientējamies uz kādu citu risinājumu un tagad rodās atkal kaut kādas regulējumas, kas to padara neiespējami. Ja šādu lēmumu pieņem, tad tas... Protams, sadārdzina iedzīvotājiem, komersantiem, arī pašvaldībai, jo tādā gadījumā būs jāpērk emisijas kvotas, kas jāliek klāt pie tarifu un visu to pasākumu sadārdzina. Otra lieta, kas sadārdzinātu vēl, ka arī banku sektors aizvien vairāk grib kreditēt tikai zaļus produktus, un ja šis produkts tiek atzīts kā ne zaļš, tad automātiski ir sarežģītāk saņemt aizdevumus attīstībai, arī procentlikums pieaug loģiski. Tas viss ietekmē, protams, mūsu visu maksātspēju. Latvijas klimata un enerģētikas ministrija jau pirms pāris nedēļām izplatīja paziņojumu, ka ierosinājums mazināt koka izmantošanu kā kurināmo un to, ka meža biomasa tiek izslēgta no ilgtspējīgā kurināmā aptvēruma, var apdraudēt dalību balstu iespējas nodrošināt enerģētisko drošību, izmantojot vietējo atjaunojamo enerģiju, tādā veidā arī ietekmēt Eiropas Savienības virzību uz klimata neutralitāti. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Un vēl par koks neturpinot, mežu zemes cenas kopš 2020. Gada vidē ir kāpušas par 74%. Pērn audzis arī pieprasījums pēc industriālā segmenta īpašumiem. Tā ir teikts nekustamo īpašumu kompānijas Latio jaunākajā komercplatību tirgus pārskatā. Gada vidējās meža īpašumu cenas par hektāru pērni ir sasniegušas 3500 līdz 4000 eiro. Arī ārvalstu investori interesi turpinot pieaugt un šobrīd tiekot pirkt arī tādi īpašumi, kas klientu acīs iepriekš netika ņemti vērā kā iegādai atbilstoši varianti. Līdztekus augstajam pieprasījumam ceļas arī īpašumu cenas. Neskatoties uz atsevišķiem darījumiem ar rekorda augstām summām, piemēram, lauksaimniecībā izmantojamās zemes īpašumu cenām, pārsniedzot jau pat 12 000 eiro par hektāru. Ja pašam vai partnerim pēkšņi būtu jāpaliek bez ienākumiem, 30% Latvijas iedzīvotāju ar pašreizējo uzkrājumu apjomu varētu turpināt sekt ikdienas izdevumus neilgāk kā vienu mēnesi. Tā savukārt secināts bankas Citadele grupas uzņēmumu CBL Life janvārī veiktā aptaujā. Vēl 12% aptaujas dalībnieku norāda, ka viņu iekrājumi ļautu nosekt izdevumus līdz 3 mēnešiem, savukārt drošības spilvens pusgada izdevuma apmērā ir 13% Latvijas iedzīvotāju. Uzkrājumi šādiem termiņiem visbiežāk ir pieejami iedzīvotājiem vecumā virs 40 gadiem un tiem, kuri strādā kā vadītāji un kvalificēti strādnieki, kā arī tiem, kuri ir pašnodarbināto statusā. Savukārt 14% pensionāru atklāja, ka ienākumu zaudēšanas gadījumā nevarētu sekt izdevumus pat 4 pilnas nedēļas. Gandrīz tikpat liela daļa norāda, ka varētu izmaksas sekt 6 mēnešus. Izdevumu apjomu 7 līdz 12 mēnešu lielā laika periodā varētu nosekt tikai 5% iedzīvotāju. Visbiežāk šādas iespējas būtu iedzīvotājiem vecumā no 30 līdz 39 gadiem, bet vairāk nekā gadu sevi uzturēt spētu 8% sabiedrības. Tikai 6% norādījuši, ka grūtību pārdzīvot šādu situāciju tiem nebūtu vispār, taču šajā grupā galvenokārt ietilpst iedzīvotāju vecumā no 60 līdz 74 gadu vecumam. Tātad cilvēki, kuri ir tuvu pensijas vecumam vai jau devušies pensijā. Aptaujāti vairāk nekā 1000 iedzīvotāji.
Ķemeru Nacionālajā parkā pie Kaņiera ezera visbiežāk notiek siena talkas, bet šoreiz vairāki desmiti talcinieku vāca niedres, no kurām pēc tam veidoja niedru skulptūras. RTV uzrunātie skulptūru veidotāji atzīst, ka tas esot izaicinājums, jo niedres ir asas un nepadodas locīšanai. Ar niedru skulptūru veidotājiem tikās Sandra Leitāne. Pa koka laipu, kurai abās pusēs augušas niedras cilvēka augumā, nokļūstam līdz vietai pie Kaņiera ezera, kur notiek mitrāju mēnesim veltītā talka. Kā RTV skaidro Ķemeru Nacionālā parka dabas centra vadītāji, Kaņiera ezers esot viens no vērtīgākajiem mitrājiem, un tās iekļauts arī Ramsāras konvencijā par mitrāju aizsardzību. Visbiežāk pie Kaņiera ezera notikuši siena vākšanas talks, bet šoreiz daudznieki vāc niedras. Vienlaicīgi tas ir arī labais darbs dabai, jo, kā jau minēju, ir ļoti labi, ka šīs te ūdens un zemes saskaras vietas ezerā ir vairāk. Ir, kur vajag niedras, ir, kur vajag, lai tas ūdens tiek arī līdz sauzemei laukā. Jo šeit var iznākt laukā arī ligzdojošās pīles, ja, piemēram, ja, viņa, nu, un arī ainaviski ir skaistāk, ka mēs ejam pa taku un redzam ūdeni. Talkas dalībniekiem šoreiz ir iespēja arī radoši izpausties no savāktajām niedrēm, veidot skulptūras. Izmērā vislielākā skulptūra ir zirneklis, ko veido komanda no Ziemeļvidzemes, kur līdz šim notikuši niedru skulptūru festivāli. Vidzemnieki gan teica, ka viņu pusē niedras esot rasnāks, tomēr arī šīs derot pļavas iemītnieka radīšanai. Nu, pārāk padarīgs materiāls viņš varbūt nav. Te ir savu struktūru un faktūru, un ir, jā, nu, tādas graciozas slīdijas ir grūtāk panākt. Jo lielāka skulptūra, jo labāk viņi izdosies. Bet toties ir interesanti, un ja ir vēl klāt apziņa, ka tu dari labu darbu dabai. Kaņiera ezers ir nozīmīga putnu migrācijas vieta, kur konstatēts ap 200 putnu sugu. Arī niedru skulptūru festivālā vairākas komandas izvēlējušās veidot kādu putnu. Pareiz, jā, tieši tā dzērva. Nu, vismaz mēs mēģinājām, rekurīja vaļā klāpes, ir galvu arī uztaisījām. Tā kā. Nu, ir izaicinājums nedaudz, jo viņas ir diezgan nu, mitras, astas, tā kā, bet nu, var salikt, ja vēl striķis ir, tad var piesēt klāt un tad arī viss izveidojās. To, ka niedras ne tuvu nav tik pakļāvīgas skulptūru veidošanai, kā šai pusē ierastās smilts, ledus vai sniegs, atzīst arī citas komandas. Un dažkārt pat tapšanas procesā veidotāji vēl īsti nemaz nezinot, ko izveidos. Kaut kas piļveidīgs, bet nu tagad jau atkal atgriežās tā truša forma un veidols. Tad ir cerības, ka galā tomēr būs trušas, nevis piļveidīgs. Jā. Savukārt Lapmešciem komanda iedvesmojusies no ziņas par redzēto vali. Bija medijos ziņa, ka pie Ragaciem ir redzēts valis, ir nofotografēta vaļa aste virs ūdens, un tad mēs mēģinām kaut ko līdzīgu izveidot tagad šeit. Kā pašiem šķiet, kā sanāk? Likās, ka būs nedaudz vieglāk laikam. Niedru festivāls aizsācies 2018. Gadā un līdz šim noticis Sedas purvā un Randu pļavās. Vai arī nākamgad tas notiks Ķemeru Nacionālā parka teritorijā vēl neesot zināms. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Lībiešu tautas kalendārā meteņiem bija liela nozīme, un to kolkas ļaudis šobrīd cenšas atdzīvināt. Ja parasti šie svētki asociējas ar pavasara tuvošanos, tad lībiešiem tie galvenokārt bija zvejnieku svētki, un vadošā loma svētku tradīcijās bija tieši sievietēm un ķekatās iešanā. Nu pat ķekatnieces apdziedājušas Talsu novada kolkas ciemu, un turpina Sanita Liepiņa. Baltas kā līgaviņas pārģērbušās kolkas lībiešu ansambļa laula dalībnieces un citas interesentes, lai ieskandinātu ciemu un prom dzītu ziemu, galvās tām krāšņi pašu darināta kroņi. Tādus mēs atradām arī Somijas muzeja krājumos, un tādēļ mēģinājām to sadarināt. Un interesanti, jā, ka viņi ir krāsaini no dažādām tā kā avīžu galiem, un mēs ļoti mūsdienīgi tam piegājām un griezām tur krāsainas reklāmu žurnālus, trēmeles. Arī tas bija kaut kas īpašs šodien, pirms mēs te gatavojamies šim pasākumam, šiem svētkiem, ļoti dzirdēju, ka putniņi čivināja. Uzreiz ir sajūta, bet
tā kā pavasaris. Un tā kā es uzskatu, ka tā arī ir, mēs ieskandējām ar mūsu skaistajām līgaviņām pavasaru kolkā vismaz. Spring, spring, gēriņi, spring, kazulēniņi, es pati spriņķoju, mēs teik vakarā. Savulaik lībiešu sievietes tiešām, ejot ķeketās, tērpās pat savās līgavu kleitās. Kopā ar viņām arī maskās tērpti putni, kas ir interesanta lībiešu tradīcija. Ja baltu tautas tērpjas dzīvnieku maskās, tad lībieši adarina tieši putnus. Ne tikai šoreiz, bet arī senos laikos ķeketās meteņos gāja tikai sievietes. Un, ja bija domāts kāds vīrietis, tad arī sievas pārģērbās par to vīrieti. Rakstos tiek minēts, ka tā ir tā kā tāda pasaules apgrieztā puse, ja, kad arī pārģērbās par vīriešiem. Vēsturiskie materiāli arī liecina, ka ķekatnieces dziedājušas nepieklājīgas dziesmas un ja satikušas vīrišķi gāzušas to gar zemi. Gaidot ķekatnieces, skatījos, te daži vīrieši kaut kur kolkā parādās, bet viņi tā paslēpjas tālāk. Viņi jūta, jo šo līvu tradīciju mēs atzīmējam katru gadu. Ja, tā kā. Bet nu skaisti, es domāju. Vēlāk gan vīri parādās, jo meiteņi ne tikai aizbiedē ziemu. Tas ir arī laiks, kad kārtīgi saēdās, šoreiz pļedes un pūteli, jo pēc tam sākas gavēnis. Un vīri šajā dienā sarunājuši laivas biedru nākošajai zvejas sezonai. Savukārt sievas tajā laikā jau trīs dienas un vairāk iepriekš nedarīja roku darbus un mājas darbus. Un viņas savukārt arī šo laiku svinēja. Rotaļās lībieši izspēlēja, ka zvejnieka sievai nemaz nav tik viegli būt un mugura tā ļoti smaga. Kultūrvēsturisko mantojumu Kolkas ciema ļaudis vēl turpina pētīt un cer meteņu jeb vaslāvu tradīcijas izzināt vairāk. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni. Laikā, kad citviet Latvijā manāmas pirmās pavasara vēsmas Madonas novada Biksērē, aizvadīts spraiks hokeja turnīrs, ar to arī atklājot ledus laukumu, kas tapis pateicoties iedzīvotāju neatlaidībai un uzņēmēju atbalstam, piesaistot vien pavisam nelielu pašvaldības finansējumu. Eiropas jaunatnes gada ietveros tapušais Biksērēs atklātais ledus laukums ir kā pierādījums tam, ka ja ļoti grib, var sasniegt arī lietas, kuras sākotnēji šķiet pat neiespējamas. Sākotnējo ieceri par hokeja laukumu, kas tiktu izbūvēts no pašvaldības budžeta līdzekļiem, nācās atcelt novadā ieviestā taupības režīma dēļ. Taču jaunieši neatkāpās. Tika rakstīts projekts Latvijas jaunatnes padomes iniciatīvu konkursam, mobilizēta vietējā kopiena un uzrunāti uzņēmēji. Man ir brīnišķīga komanda, Sarkaņu pagasta pārvalde, jaunieši, uzņēmēji, vietējā kopiena vispār ļoti atbalstoši un ļoti iesaistās un palīdz. Jaunieši sabrauc un līdz diviem naktī ledulei. Mani kolēģi skrūvē bortus, neskaitot stundas. Tas ir jādara, viņi ņem un dara paši iedegās, viņiem arī vajag. Labi, ka mums arī cilvēki, kas saprot un ir darba rokas, nu, kas saprot, nu, tiešām, kas jādara, un mēs tam atkrējām konstrukcijas, visu izdarījām, uzlikām. Labi, varbūt dzīvēm šogad nav tā labākā, kā vajadzētu tieši ledus liešanai. Bija grūti uzliet to ledu. Jaunieši tieši iesaistījām, nācām arī pa vakariem liet ledu, ka bija tie mīnus, lai tiešām šis viss izdotos. Varbūt no sākuma likās, ka tā jauniešu iniciatīva nebūs tik liela, bet pēdējās dienās viņa ir ļoti liela. Jaunieši paši man zvana un saka, ejam kaut ko daram, lejam ledu, lai sanāktu normāli uztaisīt turnīru. Arī vecāki ar mazākiem bērniem izrādīja interesi, jo tad nav jāiet uz Biksēras ezerus lidot, bet var atnākt šeit drošībās lidot. Vasaras sezonā asfaltētais laukums tiek izmantots basketbola un floorbola spēlēm. Tagad šeit sportiskā aktivitāte valdīs visu gadu. Ļoti liela interese ir. Vana jaunieši, vecāki, pieaugušie, visiem gribas zināt, kad būs. Tā sajūta ir, kad ir bijis vērts. Tas laiks un darbs ieguldītais ir attaisnojies. Ļoti daudz junior komandas pēdējās divās dienās gribēja pieteikties un saprat, ka būs arī jātaisa mazajiem turnīriņš. Vieniem pašiem kaut ko šādu radīt, tas tiešām būtu ļoti grūti, bet sadarbojoties no vairākām pusēm, no atbalstītājiem, kas mums ziedoja gan balvas, gan arī inventāru, gan arī uzņēmumam, kas mums nodrošināja materiālus laukuma sagatavošanai, nu, ir tapis kaut kas šāds brīnišķīgs. Tiešām patiesi priecīgs par to. Tas pats būtiskākais ir tas, ka šī tiešām ir jauniešu iniciatīva. Kā RTV ziņām stāstot par finansējumu uzsver Sandis Kalniņš, jauniešiem iniciatīvu konkursā izdevies piesaistīt nepilnu 1000 eiro, savukārt uzņēmēju ziedotais ir aptuveni 5000 eiro apjomā. Turpretī pagasta iedzīvotāju atsaucība un nostrādātās stundas neesot mērāmas nekādā naudas izteiksmē.
Sandra Zariņa, Aleksandra Sezariņš, RTV. Un vēl nedaudz no sporta ziņu izskaņā. Latvijas futbola federācija ar 10 000 eiro ieguldījumu iesaistījusies humānās palīdzības sniegšanā Turcijas zemestrīcēs cietušajiem, pievienojoties Eiropas futbola asociācijas savienības izveidotajam fondam. Latvijas un Turcijas futbola izlases ir biežas pretinieces starptautiskajos turnīros, tajā skaitā arī šogad gaidāmajā 2024. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijā. Latviju plāno uz zemestrīces skarto Turciju nosūtīt segas un apsildāmas teltis, tā lēma valdība. Turklāt Latvija arī plāno piešķirt Turcijai 70 000 eiro zemestrīces izraisīto seku mazināšanai. Šīs bija RTV ziņas 7:00, tās skatāmas arī internet portālā RTV.lv, tūdaļ vēl laika prognoze, bet pēc tam jūs ekrānos raidījums mājā un sētā. Tajā šoreiz būs tikšanās ar titula gada veterinārās cieguvēju un būs arī ieskats suņu izstādē. Bet mēs ar jums vēl tiksimies šovakar ziņās 9:00. 60+. Katru dienu aptiekās Latvijas aptiekā 20% atlaide, ja esi vecumā virs 60, kā arī ikvienai personai ar invaliditāti. Lielākoties skaidrs debesis, vien atsevišķās vietās valsts austrumu daļā un vietām Kurzemē saglabāsies mākoņi. Gaisa temperatūra nakts laikā būs no +4 grādiem Kurzemes piekrastēm Ventspilī Liepājā līdz -1 grādam Valmieras pusē un arī Aizkrauklē. Nokrišņi nakts laikā nav gaidāmi. Dienā beidzot redzēsim uzspīdams sauli, ne mākoņi, ne nokrišņi netiek solīti. Gaisa temperatūra dienas laikā būs no +2 grādiem valsts austrumu daļā, Alūksnē, Rēzeknē. Vidzemē +3, +4 grādi, valsts centrālajā daļā +5, +6. Siltāka diena būs Kurzemes pusē līdz +7 grādiem Saldū. Turpmākajās dienās mākoņi jau aizklās sauli, gaidām arī nokrišņi, trešdien iespējams sniegs, gaisa temperatūra dienas laikā no 0 līdz +5 grādiem, naktīs gaisa temperatūra no +4 līdz -9 grādiem.